Labs vakars jūsu mājās. Šī ir Liepājas draudze, Dieva mājas, un šī ir studija, kurā nu mēs esam. Varbūt kādiem pārsteigums. Gaidījāt Paulu. Paula šeit nav, bet esam mēs. Es esmu Andrejs Gūtmanis, no Dieva mājas kuldīgas draudzes, un Gins Krombergs no Aizputs vasarā draudzes. Un šajā vakarā mēs būsim tie, kas dalīsies ar tām liecībām, kas pastāstīs kādas lietas par to, kā ir gājis praidā, un ko par to saka Bībele, ko Dieva vārds par to saka. Un vērīgākie jau droši vien, kad ievēroja tekstā pie šī video, ka mēs būsim, tie, kas ir nebija varbūt tik vērīgi, nepārslēdzieties, viss ir kārtībā, arī būsim noderīgi un droši, ja jums šīs pārraides laikā rodās kādi komentāri, kādi jautājumi, zināt, kur tos rakstīt, neaizmirstiet par like, par share, par kanālu abonēšanu, ja tas jūs uzrunā. Tā kā droši visu to varam darīt, bet pirms visu sākam, mēs varētu, kā vienmēr, tuvoties Dievam lūkšanā. Un arī šodien to mēs darām. Paldies Tev, varenais Dievs, kad ir šāda iespēja, kungs atkal par šo lietu runāt, un celt gaismā, kungs, to, kas notiek tumsā, to, kas notiek netīrībā, kungs, tās nepareizās lietas, kungs, un ka mēs vienkārši varam to darīt ar tādu pazemīgu sirdi tavā priekšā, Tēvs, un mīlestībā, un tādā lēmprātībā, un lai arī no mūsu dzīvēm aiziet tās visas lepnības un tās lietas, kas ir nepareizas, un lai ir pazemība, lai ir mīlestība, kungs, un mēs lūdzam tiešām, ka tu dod savu mieru arī šodien šeit, par mums, ka tu dod savu mieru tiem, kas skatās šodien vai citā laikā, kungs. Es lūdzu tiešām vādi mūsu katru. Paldies, Jēzus, ka tu esi visu izdarījis, lai mēs dzīvotu brīvībā, lai mēs dzīvotu laimīgi, lai mēs dzīvotu, kungs, pēc taviem likumiem un tavām tiesām, kungs. Palīdz mums tiešām arī šajā brīdī, kungs, visu izdarīt no savas puses, ko tu esi sagatavojis, ko tu vēlies, kungs, lai tas tiešām ir tava gara vadīts, svētais garš vādi visus pēc sava labā prāta un gribas. Paldies Tev, kungs, ka Tu esi šeit, mēs uzticamies Tavai vadībai, mēs paļāmies uz Tevi un ticam uz Tevi, kungs. Jēzus vārdām, amēn. Amēn. Nu, ko, Gint? Varbūt tās iesākumā tad būtu vērtīgi, kad arī skatītāji uzzinātu vairāk par Tevi, kāda bija Tava atgriešanās, jo katram ir tas stāsts par to, kā mēs nācām, kā mēs atsaucāmies Dieva aicinājumam un būtu ļoti labi, ja mēs tagad dzirdētu, kā tas bija ar tevīm. Jā. Un pirms es tagad pastāstīšu par šo savu liecību. Nu, tā liecība, protams, būs īsumā, jo mēs arī esam bijuši uz Kristīgo rādio uzaicināt, un tā liecība tur ir 1:40. Un ja kādam ir interese, arī var, jo tā liecība ir tieši saistīta ar to, par ko mēs šodien runāsim, par šo praidu. Mans atgriešanās stāsts un mans sievas atgriešanās stāsts notikt caur tums uzbrukumiem, caur šo ļauno garu uzbrukumiem. Un tā kā mūsu atgriešanās stāsts vistiešākā veidā ir ar to tā, kas saistīts. Un arī mūsu liecība ir 2019. Gadā Dievs mūs no Elles izrāva. Ja kādam interesē, ir iespēja to noklausīties. Bija aiz Sniķers raidījumā bijām un liecinājām. Un jāsaka tā, ka mēs Dievu nemeklējām, bet paldies Dievam par viņu žēlastību, viņš atrada mūs. Un līdz 39 gadiem es dzīvoju bez Dieva. Nevien no maniem vecākiem, arī vecvecākiem, ne no mammas puses, ne no tēta puses, nekad nav gājuši draudzē, nekad nav tā kā runājuši mājās kaut ko par Dievu. Un arī, cik es esmu interesējies, neviens, ne mans brālēns, ne māsīts, tā kā esmu tāds, nu kā saka, nu tā kā no pagāne vīdes pilnībā. Un es arī jau agrā jaunībā man bija atkarības, un man šīs atkarības bija ļoti spēcīgas. Un bija alkohola atkarība, kurā es dzīvoju līdz 39 gadiem. Un šī alkohola atkarība arī man bija iznīcinājusi man jau ģimeni manējo, kur es biju tā kā centies dibināt, un diemžēl šī ģimene tās dzīves veida dēļ, kādā es tā kā dzīvoju,
tas nebija iespējams dzīvot ģimenē ar šādu dzīvesveidu. Un es dzīvoju grēkos, lielos grēkos, un bija krimināls lietas visādas bija, un bija alkohols, es biju hronisks alkoholiķis, un arī man tagadējā sieva arī reizēm arī tā kā arī viņa šādi tad dzēra man līdzā, protams, viņa nedzēra tā, kā es to darīju. Un bija tā, ka es nekādā veidā neredzēju izeju no tās dzīves ārā, jo es nezinu, kā tas bija iespējams, bet līdz 39 gadu vecumu es neuzzināju, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls. Tāda bija tā dzīve. Man bija tāda apkārt visi tie draugi un viss tas, kurā vide tāda, kad tur Dievam vieta nebija. Un tā mēs tādās lielos grēkos dzīvojām. Un tad pienāca kādreiz, kad atkal es lietoju alkoholu. Toreiz es biju lietoju alkoholu, man liekas, ja es nemaldos 21 dienu. Un arī man sieva, viņa kādas trīs dienas arī tā kā ar mani kopā tur lietoja alkoholu, un viņa jau tik ilgi nekad, nedzēra kopā ar mani. Un tad notika tas, arī es biju beidzis dzert, un man sieva nedzēra. Un kādā brīdī man sieva saka, zini, es dzirdu kaut kādas balss. Un es domāju, tā, ir tā dzērājiem ir tādi termiņi daži, jā, tādi, kad tu esi ilgstoši dzēris, jā, tev tā kā sāk rādīties, jā, tāds, tā kā ir tāds vārds gļuks, tas nav lamba vārds, bet tāds vārds, jā, ka tev tā kā sāk kaut kas rādīties un tam līdzīgi, un es domāju, labi, ir viņai tagad kaut kas tur bišk, lai viņa, dzird, ko darīs, un viņa saka man, ka tie ka uz viņu runā. Viņi saka, es zinu, ka tie ir ļaunie gari. Un es nebiju ar tādām lietām nekad saskarsmē bijis. Ja es nezināju, kad ir... varbūt kaut kad dzirdējis bija par debesīm, par elu, kaut ko tādu. Bet nekādas saskars man ar to nebija. Un es vienkārši domāju, ka viņai tā kā ap psihi kaut kas ir tam līdzīgs. Un tas viss izvērtās par ļoti tādu traģisku. Par trīs dienas, un tad viņš šos garus sāk redzēt. Šie gari viņai stāstīja par viņas grēkiem jau no iesākumiem. Tie gari pilnībā zināja visu viņas dzīvi. Un šie gari teica, kāda tu esi. Un tad laikā mūsu meitiņai, pirmajai meitiņai bija tikai 4 gadi, un šie gari visu laiku, kas tu par māti, kā tu tā vari ar savu bērnu rīkoties, tev viņš neinteresē, ja tu vari dzert un tādā. Un šie gari viņai visu laiku teica, ka viņa tā kā nogalinās. Un trīs dienas viņa šādā veidā, un tad viņa sāk redzēt, viņa skrēja pie loga, mēs toreiz dzīvojam 5. Stāvā, un viņa skrēja pie loga, un viņa teica, re, kur ir gari, un lejā tur sastājušies, un viņa tu lītās nāks man pakaļ, es pieeju pie loga, neviens nav, un es sapratu. Un es tik viņu vaktēju, viņa gribēja lekt ārā no 5. Stāvu, viņa vairs nevarēja to vienkārši izturēt. Viņa saka, man ir slikti ar sirdi un sauksim ātro palīdzību. Bet tas viss bija garīgi. Mēs izsaucām ātro palīdzību, atbrauc ātrā palīdzību, viss asins spiediens normāls ar sirdi, viss labi, viņa iespricē, nekas nemainās. Un tad vēl bija tur, kad viņi aizved mūsu meitiņu saslim, aizved uz slimnīcu, tā slimnīcā pa nakti Inesei atkal šie gari uzbruk, un viņi gaiņājās ar rokām, skrien pa koridoru, un man zvan no slimnīcas, kad jūsu sievi ir sajukusi prātā, mēs viņu vedīsim tulīt uz trakonam, un es nakts vidu aizskrēju un izņēmu viņu no tās slimnīcas ārā, un nākošajā dienā mēs devāmies pie dakteres, pie ģimenes ārsts, lai aizvest manu sievu uz psihiatrisko slimnīcu, jo es jau nezināju. Es nezināju, kas tas vispār ir, kas notiek. Es darīju tā, kā es tā kā sapratu tādī laikā. Un mēs bijām jau izņēmuši šo nosūtījumu. Un pilsētā jau par to runāju, jo es dzīvoju tādu dzīvi, ka man tur zināja pilsētā. Un jau runāju, ka kaut kādas lietas tur notiek. Un tieši māsu dakteru Dzen ar māsu Evitu nāca,
Un tādī brīdī, kad es taisīju durvis ciet, lai vēstu savu sievu uz psihiatrisko slimnīcu, tādī brīdī, kad es jau taisīju durvis ciet, mās dats man uzrunāja. Un tad es viņai visu izstāstīju. Dievs nenokavē. Dievs nenokavē. Un lūk, un tad viņa teica, ka jābrauc ir uz draudzi, ka tie ir ļaunie gari, ka tie ir demoni, un ka viņi ir jādzen ārā. Nu labi, nu, ka jābrauc, tā jābrauc. Un tad, vēl pirms tam aizbrauc par viņu pielūdzu. Mācītājs mūsu Gunts, eņģēls par viņu pielūdzu, un tad Inesa atbrauc apakaļ, viņa teica, zini, man tā kā tāds svaigs gaiss ienāca. Jo Dievs apliecināja tā, to savu, jau to savu klātbūtni. Un tad vēl viņa, vēl es vienu detaļu gribu pateikt, ka tad, kad viņa bija tajā slimnīcā, šie gari teica, mēs tev nogalināsim, mēs tev sirdi izrausim, un viņa vairs nezināja, ko darīt. Un tad parādījās viņa eņģeļi. Dievs atsūtīja savus eņģeļus, un eņģeļi viņai teica, lūdzu Dievu. Un tad eņģeļi tā kā, Viņa teica, es nemāku lūgt, un eņģeļi lūdzu viņai priekšā. Eņģeļi balsī lūdzu priekšā manai sievai Dievu, un viņa lūdzēs viņai. Nu tā, un nu tā ir tāda īpaša Dieva žēlistība. Un, nu lūk, un tad vakarā mēs tā kā devāmies uz draudzi. Draudzē notika lūkšanas, un šī bija pirmā reize, kad es iegāju Dievnamā, 39 gadu vecumā. Un paldies Dievam, kā es tur iegāju. Tā līdz šai dienai, nu tur viens neesmu iznācis sārā. Un tad notika tas, ka es tikai filmās biju kaut ko redzējis, un pat tā es nebiju redzējis. Es skatījos, kas tur notiek, es nespēju noticēt tam, ko es redzēju. Kāpēc es šo tik smalku stāstu? Tāpēc, kad es gribu pateikt visiem. Un es domāju, ka arī šeit skatās kādi, ja, kas varbūt neiet draudzēs un kas vēl līdz šim nav tā kā pieņēmuši Jēzu, kas vēl nedzīvo ar to kungu, kad garīgā pasaule ir absolūti reāla. Absolūti reāla. Un ir tumsa, ir gaisma, ir Dievs, ir velns, ir gaismas eņģeļi, kas kalpo Dievam, un ir tumsas eņģeļi. Un tad, kad šie tumsas eņģeļi, šie demoni, Mācītājs tur kaut ko darīja, nu, kaut ko runāja, viņš teica, un jūs tagad pasēžiet. Es biju pirmo reizi Dievnu, un tagad mēs ar sievu sēžam, viņa man piebaks, viņa saka, paskaties uz manām rokām, un es paskatījos, es domāju, tas nevar būt. Viņai sāk pamp pirkst, minūtes laikā viņai pirkst uz pampu, acīm redzamā veidā. Viņa saka, kas notiek, es saku, es nezinu, un viņai sāk trūkt elpu, un tā viņai šeit palika tā kā tumšs tāds. Un tad Brāļu māsa sāk par viņu lūgt. Divas stundas notika šī lūkšana, nu, par atbrīvošanu, un tas bija ļoti briesmīgi. Tas bija tik, nu, es tādu kaut ko nekad nebija varējis iedomāties, un kādā brīdī, ja es pieskarēju pie mācītāju, viņi tur griezās, viņu lauza, viņai nāca puc pa mutā, viņi zaudēja samaņu, krit, cēlās, gazās, un Acis gāju uz augšu, palika tikai baltumu, nu kaut kas, tas bija kaut kas, es kādu brīdē jau mācītājiem teicu, es laikam saukšu ātro palīdzību. Nu kā pasaulīgs neticīgs cilvēks, viņš saka saukt var, bet tas nav tas. Nu lūk, un tādā veidā es ieraudzīju, kad ir šī reāla, šī garīgā pasaule, kad ir tums un kad ir gaisma. Un tādā veidā mēs arī viņi saņēma atbrīvošanu, un nākošā rītā es pamodos, un viss bija izmainījies. Es vēl nezināju, ka Jēzus ir mans glābējs, es nezināju, ka viņš man piedod grēks, bet mēs ar Inesu no rīta piecēlāmies, viņa bija brīva, es apskatījos apkārt, es teicu, kaut kas ir noticis, viss ir savādāk. Nu, tas īsumā tā. Slavu Dievam, tas ir diezgan iespaidīgi, lai neteiktu vairāk, jo... Es par tiem eņģeļiem nebiju dzirdējis, ka cik ļoti Dievs mīl, cik ļoti viņš rūpējās, cik ļoti viņš ir gatavs izvilkt ārā, parūpēties, lai no tās tumbas dabūt ārā, un ka tie pat lūdzu priekšā, un tas ir apbrīnojami. Bet tad sanāk tā, ka jā, tā ir tava pirmā būtībā sastapšanās, un diezgan iespaidīga ar to, kad ir garīgā pasaule. Ja tu 39 gados biji pirmo reizi Dievnamā, tad tā ir sastapšanās, un tad būtībā
Tu uzreiz saprati par to, kad vajadzētu doties uz praidiem, vai kā tas sanāca, kā tu... Ne, nu, tas bija mazliet tā kā vēlāk, bet es tagad precīzi vairs tā neatceros, bet neilgi tas bija. Jo man tā atgriešanās bija ļoti ārkārtīgi radikāla. Man viņa bija krit nost visu uzreiz, alkohols, smēķēšana vēl bija kaut kādas tur dažas mēnešas, lamāšanās, melošana, nespēja vairs izteikt lambvārdus, te kaut kas bija noticis, bija pa jauni jāmācās runāt. Nu, lūk, tas viss bija ļoti, ļoti radikāli, un par šiem braucieniem uz šiem praidiem es precīzi nepateikšu, bet manuprāt, tas bija jau, nu, pēc kādiem diviem gadiem, pusotru gadu. Nu, kaut kas tāds, bet ļoti, ļoti jau ātri tas notikās, šie pirmie braucieni uz turienu. Un tu teici, krīt nost, viss atkritā, un kā tu dzīvoji pirms tam ar sievu nešķīstībā, grēkā, vai ne? Jā, mēs nebijām ne laulājušies, neko, un tad jau mēs sākām iet uz draudzi, mēs gājām uz visām lūkšanām, uz visu, mēs pieķērāmies Dievam, un tad Gulns mācītājs mums teica, ka mums ir oficiāli jāsalaulājās, jo mēs neko no tādām lietām nezinājām. Mēs domājam, dzīvojam, tā mēs arī salaulājāmies, gribējām Dievam būt paklausīgi. Tad tas ir tas veids jau kā ir, nu, nākt ārā no tā vecā, no tā nešķīstā un aiziet to svētapšanas ceļu. Amen. Slavu Dievam par to, kad arī tavā dzīvē, Ines dzīvē ir tas bijis, un kad Dievs ir izveids ārā un ir palīdzējis tam visam. Un ja jau runājam par praidu, par tām liecībām, kā ir tās, varbūt tās, tu var salīdzināt, kāds bija tas pirmā reize, kā bija, kā tagad, nu, mm-hmm. gadi ir pagājuši, cik jau varbūt tas ir tas gads mm-hmm. skaitlis, 11 gadi. Mm-hmm. Jā, nu jau ir vairāk kā 10 gadi pagājuši, un precīzi es nepateikšu. Bet vēl pirms tam es gribēju pateikt tādu vienu lietu. Mēs arī šeit ar Andreju sēžam šādos krekliņos, kur ir uzrakstīta kāda vēsts. Un arī Pauls, ka bija šeit studijā, arī viņam uz krekli bija šī vēsts. Un vēstulēs pirmā nodaļā Filipiešiem ir teikts, kad Pāvils saka par to, kad es priecāšos par katru veidu, kādā tiks evaņģēlijas pasludināts. Un arī šis raidījums, varbūt es runāšu arī diezgan radikāli, jo, manuprāt, vispār kristietība ir radikāla. Kad tas nebūtu nenozīmē, ka tikai tagad nu, visiem būs jānāk šajā cīņā tieši pret šo nešķīstību, pret šo netiklību, pret šo izvirtību, bet arī mums ir katram savu vietu. Un kāds sludin ar dziesmām, kāds sludin cietumos kalpot, kāds sludin tā, bet ko es gribēju vienu lietu pateikt, kad mums visiem ir jāsludina. Tā ir amen. Mums visiem ir jāsludina, un mums ir jādeg par to. Mums ir jādeg par to, jo tāda ir vērojams ļoti bieži tāda vienaldzība. Vienaldzība un apātija. Jo pa lielam dzīvojam tādā labklājībā, ja? Un ka tev viss ir, ja? Nu ko tad tev gal galā vairāk vajag? Bet nē, Dievs gaida no mums to, ka mēs iedegsimies par šīm lietām. Jo bieži vien arī no cilvēkiem apkārt mēs dzirdām, nu, mani tas neskar, kāda man starpība. Jā, man vienalga. Nu, mums nevar būt vienalga. Es arī daudzkārt tiem cilvēkiem, kas man atbild, mani vienalga. Es viņam vienkārši saku, lūdzu, tad šobrīd aizdomājies par vienu lietu. Tev ir bērni, ja nav būs mazbas bērni. Būs tie jaunie, kas vēl nav izauguši. Un kā ir tajā situācijā, ja nu kādreiz notiktu, ka... Ir ģimenes, kur vienkārši bērni ir kaut kādos nonākuši vien paši. Un ja nu viņi nonāktu, un tagad ir nonākli situācijai, kad šādi pāri, nu, sauksam viņus par pāriem, drīkstētu adoptēt viņus. Un tas būtu kāds no taviem vai taviem mazmas bērniem. Nu, tad iedomājies to situāciju, vai tiešām tas tev nekādā mērā neskar. Un tas ir veids, kā cilvēkiem likt aizdomāties par to, ka nu, nav man viena alga. Mm-hmm. Amen. Man ļoti patika, ka tu pateici par to, par šo neskaršanu. Jo tad, kad es pirmo reizi ieraudzīju pirmo praidu, pirmajā praidā es nepiedalījos.
pirmajā praidā bija tur no tādiem pazīstamiem Kaspars Dimiters ar savu dzīves biedri, ja, un viņi cīnījās tajā praidā. Arī Tālvaldis Tālbergs bija tur klātesoši. Un ļoti daudz bija pirmajā praidā arī nu, tā kā pasaulīgi protestētāji. Ja. Un viņi ar miesīgām metodēm, ar miesīgi centās, bet viņi bija ļoti daudz toreiz. Un, nu, tur notika visādas lietas. Un mēs arī vēlāk pastāstīšu par visādām lietām, kas arī ir notikušas ar mani šajos praidos. Un, bet viņi toreiz tā kā cīnījās vairāk miesīgi. Ja. Bet cilvēki varēja redzēt, ka cilvēkam tas ir absolūti nepieņemams. Un šodien tā situācija ir, es gribu teikt, radikāli izmainījusies. Uz slikto pusi. Jo šodien vairs es neredzēju nevienu praktiski pasaules cilvēku, kas tā kā nāk, tā kā vienalga kādā, kā viņu māk un saprot, ja, iestātos pret to. Bet toreiz arī bija daudz šie pasaulīgie cilvēki, arī pirmajos praidos, uz kuriem es tā kā devos, bija daudz cilvēki, kas arī tā kā kaut ko izsauc, ja, nu, ka viņi vienkārši stāvēja tam pretī, un nekā viņi to saprat, nepieņēma. Un mūsu metodas jau ir savādākas. Mēs necīnāmies pret miesu un asinīm, bet mēs cīnāmies pret šiem gariem, kas ir šajā. Un tajā cilvēki. Laikā es arī atceros, ka bija tā, ka tur bija olu mešanas tomāti, un viss kaut kas jā, no logiem pat kaut ko lidināja kādam virsū. Jā. Tagad man personīgi bija tā, ka es skatījos uz augšu, uz logiem, kur es stāvēšu, vai man kaut ko nelidinās virsū. Jā. Jo tā ir, kā tu teici, ir radikāli izmainījusies attieksme jā. Sabiedrībā, kad man ir vienalga. Bija, nevarētu teikt, ka neviens, bet bija kādi daži cilvēki, kas nāca garām, super, paldies, ka jūs to darat. Tur iesit pieci savajā un vēl, nu, bija kādi, kas tādu, bet, nu, neuzkrītoši, bet parādīt to attieksim, jā, ir labi. Un kāpēc es, tad, kad es to redzēju, man es pilnīgi skaidri zināju. Bija tāda atziņa par to, kad pret šo ir jācīnās. Un ka šis ies vairumā. Ka šis būs kā bumba, sniega, kas iet no kalna lejā, veļāsies vien lielāk un lielāk un lielāk. Es to pilnīgi skaidri garā tā kā sajūtu. Un vēl es garā sajūtu to, kā tu pirmī teici, ka tas skars cilvēks. Un šodien tas ir skāris visus. Starp citu. Tas ir skāris visu tautu. Jo mēs zinām, kas šodien ir mūsu prezidents. Mūsu prezidents pirmais, vai es nezinu, vai ir kāda valsts vēl bijusi, es nezinu, ir atklātais, kā viņi paši sev sauc, gejs. Nu, lūk, un šis ir tāpēc, es toreiz, nu, tā kā, es, nu, Dievs man iededzināja par to. Un, jā, nebija tā, kad bija ļoti daudz, bija, no jaunās paaudzes bija, jā, Ļeģājevs nāca uz kaut kādiem, arī uz tiem pirmajiem, kad es devos, viņš arī tur bija, un jaunā paaudze bija, bet arī tur bija tādi, nu, vairāk tāds miesīgs tās cīņas bija, jā. Bija tāda arī, tā kā, uz viņu pusi tāda, tā kā, nozākāšana, jā, un kaut kādas tādas lietas, jā. Bet es, man patīk arī, tā kā, Pauls šeit teica, jā, un es to vienmēr, es, tā kā, ar savu dalību, ka mums ir jācīnās garīgi pret šiem cilvēkiem. Pret tiem, to, kas ir viņos. Un, ka mums ir jālūdzās garā. Garā pret šo tumsu. Un, lai šie cilvēki tiek atbrīvoti. Lai viņi tiek atbrīvoti no šiem tums demoniem. Jo lielākā daļa, un tie visi, kas šīs lietas dara, viņos ir gari. Tie ir gari. Tas ir šis nešķīstības gars, kas viņus ir pakļāvs. Un viņi atrodās zem šī nešķīstības gara. Tie cilvēki nav brīvi. Protams, arī šajos gājienos gāja cilvēki, kas tikai vienkārši līdziet un tā tālāk. Bet šie cilvēki, kas ar to nodarbojās, kas dzīvo tādu dzīvi, nešķīstībā, netiklībā, viņi reāli atrodās. Un viņiem nav variantu. Citu variantu, kā tikai Dievs viņus var atbrīvot no tā.
tikai un vienīgi Dievs, jo Dievam ir vāri izdzīt šos gars no viņiem. Citam nevienam nav. Tā arī jau Efeziešiem jau ir teiks, ka ne pret miesu asinīm mums jācīnās, bet pret ļauniem gariem šai pasaules tāpā un tums spēkiem. Tagad tas jau ir un tātad varētu jau teikt arī, ka Dievs tevi ir sagatavojis patiesībā caur to tavu atgriešanos stāstu par to, ka tu sastapies tiki reāli ar garīgo pasauli. Satikus, ka tev bija skaidrs jau, ka tāda ir un tev vairs nav tāds, kurš nav sastapies. Viņš varbūt ir jaunatgriezts un viņš iespējams, ka miesīgi arī mēģina to cīņu kādā reizē izvest, jo viņš nezina to garīgo realitāti, kas notiek apkārt. Jā. Un es tagad gribētu nolasīt kādu rakstuvietu. Šī rakstuvieta būs, es nedaudz viņu gribu tā kā pakomentēt šo rakstuvietu. Tā rakstuvieta būs par to, kāpēc es braucu uz turieni un kāpēc es nesu šo vēsti. Un paldies Dievam arī. Ir pievienojušies brāļi, ir pievienojies Andrejs, Pauls, Daniels, jā, un tas ir ļoti liels atbalsts. Tas ir liels atbalsts, un paldies jums par to. Nu tā, nu šī rakstuvieta būs no 5. Mozes grāmatas 32. Nodaļa, no 32. Līdz 35. Pantam. Šeit, iesākumā šeit iet runa par nepaklausību, par nepaklausību Dievam. Tā. Tāpēc, ka no Sodomas vīna koka ir viņu vīna koks, un tāpēc, ka no Gomoras apdēstītiem laukiem, tādēļ viņu vīna ķekari ir ar indi, un tiem ir žults rūgtuma ogas. Viņu vīns ir pūķu siekalas un indīgāko oģu žults, vai tas nav manī ieslēgts? Un apzīmogots manā padomā, man pieder atriebību un atmaks laikā, kad viņa kājas slīdēs, jo tuvu klāt ir pienākus viņu posa dienu, un viņa likten brīdis steigšu tuvojas. Nu, te mēs redzam, ko Dievs par to saka. Kāda ir Dieva attieksme? Mēs visi zinām, kad Sodoma un Gomori tika iznīcināta. Ar ugunu. Biedējoši piemērs paraugs nākamajā. Jā, šīs rakstvietas mēs vēl arī tā kā minēsim. Un, nu lūk, un šeit ir rakstīts par šo Indiju, kas bauda no šiem Sodomas koka augļiem. Viņi bauda Indi. Un mēs draudz zinām, ka tā ir Inda. Bet es skatījos gājienā uz šiem, arī uz šiem bērniem, uz šiem jaunām meitenītēm, kas tur gāja. Viņi nezin, ka tā ir Inde. Un ko Inde dara? Inde vienkārši cilvēku nobeidz. Nu lūk, un tāpēc draudzei ir pienākums. Es gribu teikt, ka tā ir tā kā, mums ir dota pavēle būt lieciniekiem. Šie cilvēki nezin evaņģēlī. Viņi nenāk uz draudzi. Viņi neklausās Dievu vārdu. Viņi dzīvo citā vispār informācijas telpā. Bet mēs, kas zinām, ka šī, kā šeit ir rakstīts, ka šī ir Inde, indīgāko oģu žults, mums šiem cilvēkiem jāsaka, kas tas ir. Un ja tu šo Indi ņemsi, ja tu ēdīsi no šiem vīnogu ķekariem, ņemsi visā tajā dalību, tad tavs gals ir mūžīga pazušana. Un tāpēc es tur dodos, tāpēc, cik ir bijis iespējams, esmu runājis ar šiem cilvēkiem. Šogad kaut kā bija tā, ka bija tās sarunas principā tikpat kā mums nebija, ja? Bet ir gads, ka mēs pagājušajā gadā bijām. Ja? Jā, bija veiksmīgi, bija labas sarunas. Bija labas sarunas, bija arī varējām lūkt par kādiem. Ja? Un draudz zina patiesību. Un tāpēc mums ir tur jābūt. Un tāpēc mēs nesam šo vēstu. Tādā veidā mēs viņiem pasludinām evaņģēliju. Un tajai vēstī jābūt, es domāju, skaidrai un konkrētai, bez aplinkiem, bez Amen. Kaut kādiem mīkstinājumiem, jo
viņam ir jāzina, ka tā ir inde, ka, tā, ka tās ir puķis iekals. Amen. Ka tu jau indi taču nevar iedzert un palikt sveikā. Vienalga mazā vai lielā devā. Tam, tam ir jābūt tai skaidrai, bez kaut kādām iziešanām uz kompromisiem, davai pa bišķītiem, vēl kaut kā, nu nē. Tam ir jābūt skaidrai vēstī, jo tur jau nav laika, nav jau laika kaut kur tev ilgi bieži uzkavēties. Lielākais vairums tevi tikai redz garām ejot. Un tad tev ir dažas sekundes, varbūt tās tikai, kamēr viņš tavu vēsti nolas. Tieši tā, ļoti precīzi. Un, un katreiz, kad esmu tā kā devies uz šiem praidiem, un pa, šie, šie uzskats līdzekļi, nu šie plakāti, jā, kā viņš tagad populāri sauc, baneri vai? Var sākt ar baneri, jā. Jā. Nu šie plakāti, katreiz es esmu mēģinājis, nu tā kā lūdzot Dievu, Dievs man to ir devs, lai katreiz būtu pieminēts vārds grēks, uzsvērts vārds grēks. Lai kāds tas plakāts būtu, tas saturs ir mainījies. Jā. Pēdējā laikā ir bijis, kad grēks tev pazudinās. Jā. Ir bijis pret, pret grēku invāziju Latvijā. Jā. Tas bija Eiropraidā. Nu lūk, bet katreiz šī vēsts par to šiem jauniešiem, šiem nenobriedušajiem, ka šī vēsts ir par grēku. Un ka grēks ved nāvē, jo grēka algi ir nāvu. Skaidri vēsts, kas man šiem cilvēkiem ir jāpasaka. Nu tā. Bet tā tas ir jauniešiem ļoti izteikt. Patiesībā jau šogad, šogad to varēja izteikt arī just. Un ļoti, ļoti smagi skatoties uz to situāciju bija, kad tu redzi, kad jaunieši izteikti daudz jauni cilvēki vēl liela daļa nav pat, es nezinu, 14, 15 gadīgi tādi. Viņi pat nesaprot, kas notiek, kur, kur viņi iet līdzā, kā viņi iet. Viena daļa es ticu, ka pat nav ar to saistīt, viņi vienkārši iet līdzā draugiem, varbūt tās, kas ir ar to saistīt. Bet tas viss, kā tas ir noticis, kā tas pagriezies, kā bija kādas, kādas ģimenes, sauksim tā, nu, tur bija tēvs vai māte un bija bērni. Viņi nāk man garām un, un viņi rāda pirkstu. Šitas mūs neieredz, kaut gan es nav man naids pret viņiem. Es viņus ar mīlestību uzlūkoju, bet viņi stāst saviem bērniem, šis mani neieredz, šis, redz, šis mūs nesaprot. Viņš ir pilnīgi no citas pasaules, viņš ir tāds, kurš neko nerad, kuram vēl nav pielicis, kad šis ir tas īstais ceļš. Un bija kādas 4-5 tādas situācijas, kuras, kuras es vismaz dzirdēju, kas man ļoti tūbīja. Kad es dzirdu, ka viņi stāsta saviem bērniem, jau māca šo vēsti, ka viņu ceļš ir pareizais un ka mēs esam kaut kur nomaldījušies. Mm-hmm. Man šeit, ka tev arī bija kāda liecība par to, ka kādas sieviete norādīja savam bērnam, ka tu tāds nebūs nekad. Jā. Nu, re, šeit ir tas, ka Bībelē šie cilvēki ir apstulboti. Viņi redzēdami neredz un dzirdēdami nedzird. Un tikai un vienīgi Dieva svētais gars viņiem var to atklāt. Viņi neredz. Viņi vienkārši neredz. Nu lūk, jo viņi, kā jau es pirmī teicu, viņi ir zem šī gara, un vienā no praidiem, nepateikšu, kurā praidā, iet šis gājiens un pēkšņi es redzēju, ka virs šī gājiena ir milzīgs, milzīgs dēmons. Viņš kā, tas, viņa tas izskats bija kā tāds apmetns. Viņš bija noklājis viss, un šis viss gājiens bija zem viņu. Un viņam šī, šī sēja, nu šīs tur nevar nosaukt par sēju, par, šī galva bija tāda, apmēram tādā, tādos, naidi pilnos smieklos, un viņš teica, viņi viss ir manējie, viņi viss ir zem manis. Un tas bija toreiz tik, tik dzīvi, tik briesmīgi, kad es, tā bija vienīgā reize, kad Dievs arī kādas reizes mani šo to rādījis, kāds redzējums, es teicu, vai kungs tiešām es to redzu. Tas bija tik, tik vien briesmīgi, tas bija tik vien, tu saproti, kam šie cilvēki pieder. Un tad tev vēl vairāk gribās.
teikt viņiem to patiesību, jo Jēzus ir patiesība. Un tas, man liekas, ļoti izteikti jau, kas, garīgo, kas ir saskārušies ar garīgo pasauli, kad, ko tu teici, kā pie sievas, tā arī šeit, ir izsmiešana, ir nievāšana, ir zākāšana, ir vēlme iznīcināt cilvēku, ka to tā ir ļauno garu būtība, ko viņi dara, viņi mēģina iznīcināt, viņiem ir visu laiku agresija. Un varbūt tās es arī, kad video droši vien, kad no malas skatās, nu praic mīlīgi, viss tur iet priecājās, bet tas, kas tā patiesībā žults, kas nāk pār tiem, kas domā savādāk, kas tiek izgāsta, tā ir naida pilna, tā ir agresija, tie ir lāsti, tie ir draudi, tur ir viss ietverts, visa buķete, un skaidrs zināms, ka to tas nāk no ļauniem gariem, ka tā ir tā viņa būtība Amen. Iznīcināt. Amen. Un vēl es gribētu, mēs varbūt varētu parādīt vienu sižetu, tas ir panorāmas sižets, un tas ir no Europride 2015. Gadā. Mēs varētu tagad šo sižetu pastīties, un es gribētu pēc tam dažus vārdus pateikt. Rīgā pozitīvā gaisotnē un bez būtiskiem starpgadījumiem aizvadītas Europraida nedēļas centrālais pasākums Praida gājiens. Tajā piedalījās ap 5000 geju, lesbiešu, biseksuāļu un transpersonu, kā arī viņu atbalstītāji. Tas ir ievērojami lielāks skaits nekā organizatori prognozētie 2000 dalībnieku. Gājienā klāt bija arī kolēģe Lība Rauhargere. Praida dalībnieki pulcējas Vērmanas dārzā jau labu brīdi pirms gājiena oficiālā sākuma. Te sastopam arī Zviedrijas policijas geju asociācijas pārstāvjus. Šāda asociācija izveidota pirms 15 gadiem, kad daudziem policistiem un policistēm nācās slēpt savu seksuālo orientāciju, lai nepiedzīvotu diskrimināciju. Kopš tā laika situācija būtiski progresējusi. I'm gay. Es esmu geji, strādāju Stokholmā par policistu. Visi atbraukušie nav geji, bet mūs vieno uzskats, ka geji tiesības ir cilvēktiesības. Man kā policistam ir jārūpējis par cietušajiem. Ja man ir zināšanas par geju un lesbiešu problēmām, es dažkārt varu upuriem palīdzēt labāk. Arī saviem heteroseksuālajiem kolēģiem mācu. Nav svarīgi, vai esi gejs, heteroseksuāls, melns, vīrietis vai sieviete. Mums jābūt profesionāļiem. Zviedrijas policija mūs apmaksā šo braucienu, tāpēc esam šeit komandējumā. Aiz Gorans Tantona Latvijas kolēģu izveidotās drošības ķēdes un nožogojuma pulcējas interesenti. Lielus atbalstītājus te nesastopam, taču izteikti agresīvi noskaņoto ir ļoti maz. Mēs neesam ne preti, ne par. Kādēļ atnācāt šodien? Es te nācu vienkārši garam. Mūsu vērtības tiek apdraudētas. Mums, tāpēc mēs esam šeit. Bet miermīlīgi. Mēs esam miermīlīgi. Man nav nekas pret šiem cilvēkiem. Man ir pret to, ko viņi dara. Ja viņi nožēlo grēks, viņi atgriežas pie Dievu un Dievs viņiem piedod. Dažas minūtes pirms gājiena sākuma pirmajās rindās redzami arī vairāki ārvalstu vēstnieki. Mēs izrādām cieņu centieniem un cīņai par cilvēktiesībām, kuri izcīna geju, lesbiešu, biseksuāļu un transpersonu organizācijas gan šeit Rīgā un reģionā, gan Eiropā. Tas ir Europride visas Eiropas vārdā. Šogad Rīgā pulcinājis vairākus tūkstošus cilvēku gan no dažādām valstīm, pat no dažādiem kontinentiem. Un šī ir pirmā reize, kad gājienam atvēlēt vairāk nekā daži 10 metru. Gājiena dalībnieki dosies diezgan tālu pa Brīvības ielu, tad atgriezīsies pa Tērbatas ielu līdz Vērmanas dārziem, kur turpināsies viņa pasākums. Kāda ir tā sajūta Europraidā ejot ar Latvijas karogu pirmajā rindā? Pirmkārt, šis ir mans pirmais praids, kur es eju, tā kā man ir dubultā fantastiskas sajūtas. Un esmu ļoti lepna. Esmu ļoti lepna par to, ka arī stāv blakus cilvēki un māju un visi smaida, visiem ir forši. Šie ir svētki! Svinēsim viņus kopā! Gājienā devās arī daudz cilvēku, kas paši nepieder nevienai no seksuālajām minoritātēm, taču atbalsta viņu tiesības un brīvības. Līva Rauhvargera, Aigars Koveļevskis, Latvijas televīzija. Jā, un šeit mēs ļoti uzskatām, redzējām, un ja kāds varbūt paspēja izlasīt šo plakātu, kas man tur bija rakstīts pret grēku invāziju Latvijā. Un šie visi
nešķīstības parāds, viss šī vēlna darīšana, šis ir imports. Šis mums ir importēts, šis šeit uz vietas nav radies. Importēti ir gan ieplūdināti gan līdzekļi, gan viss šis milzīgais gājiens, gan tas ir imports, tas nav uz vietas šeit radies pats. Protams, šeit ir bijuši kādi aktīvisti, ja, kas to tā kā paņēma, ja, kuriem deva milzīgas līdzekļas, ja, lai viņi šeit to visu izplatītu tālāk iet iekšā. Šodien jau mēs zinām likumdošanu, ja, viņi sit ceļ ārā, ja, ka šodien jau tiesa reģistrē. Tiesa reģistrē ģimenes, es nezinu, es neesmu jurists, es nevaru pateikt, kā tas notiek. Ja nav laulības, kā var reģistrēt ģimeni, bet tā šodien notiek Latvijā. Nu lūk, tā kā mēs zinām, ka šis ir ievests mums. Un šī inde turpina līt ārkārtīgi caur masu informācijas līdzekļiem. Nu, es neskatos tur televīziju, ja, bet man arī pastāst, kad, ja, piemēram, tur pa 7. Kanālu, arī pa 1. Nemitīgi iet šīs filmas visu laiku pa TVNet, pa Delf kanālu. Nav tāda gandrīz diena, kur nebūtu kāds par šiem homoseksualistiem kaut kas rakstīts par visu to. Milzīgi šī ideoloģija, milzīga uzbāzība. Uzbāzīga un tas paņem cilvēku prāts. Cilvēki to pieņem kā normu. Piepildi ar to informāciju un patiesībā nogurdina sabiedrību par to, ka tu sāc palikt, nu labi, lai nu būtu. Lai nu ir. Un tā arī ir, kad mēs pagājušajā gadā bija pirmo reizi, nu latviski varbūt tās tie bija kā 20%, ko varēja dzirdēt no tiem gājienā dodošajiem cilvēkiem, kas runāja latviski, un tas mākslīgi patiesībā uz tiem gājieniem brauc no citām valstīm, lai būtu lielāks pūlis, lai būtu skaitliski vairāk, mēs esam it kā daudz, un ir problēma. Šogad bija jau krasa savādāk, ka bija daudz jaunieklāt un vietējie. Jā. Un šeit mēs varējām redzēt šie zviedri policisti, ja, kas jau to uztver kā normu. Mūsu pienākums ir teikt, ka tā nav norma. Un es arī ļoti esmu priecīgs, ja kāds no mūsu tā kā vadītājiem, ja, kas ir bīskapi, ja, spēr kaut kādu soļu šajā virzienā. Ja. Jo ir jāatskan draudzes balsī. Draudzes balsī ir jāskan. Un ja mūsu vadītāji bazūnē, ja mūsu vadītāji runā, ka mums tas ir absolūti nepieņemam, ne mums, bet Dievam absolūti nepieņemam. Un kad tam visam būs seks, saprotiet, mēs visi lasam Bībeli un mēs zinām, ka grēkam ir seks. Un es gribu vienu rakstvietu nolasīt. Tas būs no 2. Pētera vēstules. Otrās nodaļas, 6. pānta, es gribu nolasīt. Tāpat viņš nosodīja Sodomas un Gomoras pilsētas, pārvērsdams tās pelnos un iznīcinādams, atstājot par biedējošu piemēru visiem, kas grib grēkot. Un, kad es šo rakstvietu lasu, es domāju par Latviju. Es domāju par Latviju. Un, ziniet, Dievs mums nav devs bailības gari, ja? Bet kādos brīžos man pārņem tāda nelaba sajūta. Kad mums vēl paldies Dievam, mēs vēl varam lūgt, lai šī rīksts, lai šīs Dieva dusmība, jo Dievs skaidri šeit saka, kas būs tad, ja šis Sodoms un Gomors grēks būs jūs vidū. Tas ir pareizi, ka mēs neesam mierā ar to, ka mums ir rūpe, mums ir tā sāpe, jo mēs zinām, ja tas ir biedējošs piemērs, tā tad paraugs, lai mēs ņemtu vērā to, un tur tālāk pat arī Pētera vēstulē, tur pat nākamie panti bija par to, ka taisnais patiesībā mocās tās sabiedrības vidū. Un ja mēs esam taisnie, un mēs nemocamies, ja tā var teikt, ka mums tas liekas, nu, lai ir kaut kur, kamēr nenāk uz ielām, nezinu, vēl kaut kur nebāžās iestūt, lai nu būt. Ja mums tas nesāp, ja mums tas liekas kā norma un ka mēs varam palikt tāpatām un neskar, nu, tad īsti nav kārtībā. Jā, es nespēju noticēt tam,
ja mūsos ir svētais gars, ja kristiešos ir svētais gars, kad viņš šo varētu iekļaut. Svētais gars nekad grēku nevar sevi iekļaut, vai tā nav? Jo es dzirdu, kad arī kaut kur sludin ļoti lojāli, ja? Ļoti lojāli. Es neticu, ka svētais gars sevi var iekļaut grēku. Tas ir absurds, ja? Tas ir pilnīgs absurds. Jo es vēl gribu kādu rakstvietu, ko nu, piemēram, apustulis Pāvils, tā ir vēstule romiešiem pirmā nodaļa. Mēs jau daudz zinām šo nodaļu, un es viņu lasīju, un šeit apustulis Pāvils vispār, viņš tā kā pasludina tiesu pašās beigās. Tiesu un šitie gājienu cilvēki parasti saka, netiesāsim. Jā. Kāpēc tu tiesā? Kāpēc Jā. Tu dar to? Un es tad nelasīšu tagad visu šo rakstvietu, jo ekrānos viņi ir, un es nolasīšu tikai 27. Pantu un 31. un 32. Panta. Tāpat arī vīrieši, atmestam dabisko kopdzīvu ar sievieti, cits pret citu iekaisuši savā iekārē, piekopdam netiklību vīrietis ar vīrieti, saņemdam pelnīto sodu par savu nomaldīšanos pašu no sevs. Un tālāk šis nobeidzās pilni bez prāta un nepastāvības, cietsirdības un nežēlības. Pazīdam Dievu taisno likumu, ka tie, kas tādas lietas dara, ir pelnījuši nāvi. Viņi tomēr nevien paši tā dara, bet vēl priecājas par tiem, kas tā dzīvo. Un viss, un šis ir tieši tas, kas šajos praidi gājienos tiek uzsvērts. Tā ir popularizēšana, tā ir lepnība, tā kā par šo grēku, ja? Lepojās ar grēku. Nu, lepojās ar to, ko es daru, un vēl priecājās par to, ka kādi citi parāvs līdzā. Jā, amen. Es gribētu tagad nu, tādas dažas spilgtākās, tādas, kas man tā kā ir palikuši atmiņā, lai tiešām kas nekad nav tur tā kā bijis klāt, lai saprastu, cik ļoti šie cilvēki ir, kādā viņi ir tums svarā. Kad viņi tiešām nezin, ko viņi dara. Viņi nezin, ko viņi dara, un viņi nezin, ko viņi runā. Un viņi nekontrolē savu rīcību. Es šeit tagad tāds dažs piemērs. Šogad nebija, pēdējos divus gadus nav bijis, bet iepriekšējos gadus gāja viens vīrietis. Viņš gāja ar krustu rokā, viņš bija uzklicis klaklā Jēzus, un viņš bija ļoti līdzīgi tā, nu, tā kā rāda filmās par Jēzu, ja. Viņš bija uztaisījies kā Jēzus, ja. Un viņam bija krusts, un otrā rokā viņam bija plakāts, Jēzus bija gejs. Tas jau ir kaut kas ārpus veselā saprāta. Tas ir diezgan jau daudz. Arī šajā reizē man bija kāda, kas gāja garām, divi, trīs, un visi sauc šo pašu saukli nepatieso, bet jā, tas ir diezgan jau kritiski. Jā, jā. Un vēl par šiem, kā šie cilvēki arī, varbūt jūs redzējāt, arī man tur pienāca klāt kāda tā kā sieviete, viņa bija tā kā, viņai bija tāda tā kā cepura, tā kā suns, un viņa sāk uz mani riet. Viņa rei, nu tā. Tu saproti, ka tas ir gars, kas viņā, ja. Un iepriekšējās reizes arī bija kādi vīrieši bija pārģērbušies tikai pa suņiem, saimnieks viņu veda pie siksnas, un viņi rēja kā suņi, un vienreiz man pieveda tādu klāt pie mans, un viņš man tā kā viņš četrāps, tas saimnieks pie siksnas, un tas viņš kā suns, un viņš man tā kā kož kājās, saprot? Un vienīgais, ko es varu darīt, lūgt mēlēs un saistīto tums. Nu tā. Tā kā tas ir traki, ka šie cilvēki, viņi ir jau vienkārši apsēsti. Un tas iet vairumā, diemžēl.
Un... Ja kādiem no cilvēkiem es varu, kas garām gāju, ir izteikti tas, kad redzu, kad viņi ir tiešām, viņi to izdzīvo, viņi ir pārņemti ar to, viņi ir tajā pilnīgā gara kontrolē. Kāda bija tāda, kas pat mazliet kaunās, un tu redzi, ka viņš pat novēršās, bet kas bija vienmēr interesanti par to lūkšanu mēlēs, kad jā, mēs neejam jau cīnīties tur ar saukļiem, ar pretīm kliekšanu, tā mēs varam balsi izkliekt, tur viens uz otru klaigādam, tam nav jēga. Tas ir pilnībā bestolks, jo bija kādi, kas man vienkārši kliedza, varētu teikt, ķērca virsū Dieva vārdu, apmēram, ka Dievs ir tāds, un gaidu manim reakciju, un es tik skatos pāri, un es lūzu mēlēs, un viņus tas reāli kaitina. Viņus tas kaitina, ka viņi nevar pievērst tavu uzmanību, bet ir labi, ka mēs esam pievērsuši uzmanību viņa acīm. Mm. Un vēl vienais gribu pastāstīt. Es meklēju internetā, bet tas ir laikam izņēmts ārā. Es nevarēju atrast. Šajā pirmajā praidā notika vēl kāda lieta. Anglikāņu baznīcā mācītājs Mārs Sands salaulāja divas sievietes. Kad es to redzēju, uz altāra bija uzlikts šis varavīgs un karoks. Kad es to redzēju, man likās, tu līdz kritīs uguns un aprīs viņus. Nu, lūk, un tad šis vīrs, šis Mārs, viņam bija tāds arī tāds krekls, spilgt dzeltens krekls, atceros, un uz šī krekla bija tāds uzraksts. Homofobija ir liels grēks. Homofobija ir liels grēks. Tur nav jāsmējās, tur ir jāraud. Jo tas ir tas pats, kas melni nosauk par baltu un mēls par patiesību. Vēlns viss apgriež otrādi. Un arī šis cilvēks man dzīvoja kaimiņos kādreiz. Un es par viņu lūdzu, Dievu. Reizēm man viņš kaitina, bet Bībelē arī rakstīts, lūdziet par tiem, kas jūs kaitina. Tieši tā arī. Un, Andrei, tu jau zini, arī man kaimiņos dzīvo divi vīrieši kopā. Tā kā man visu laiku ir kaut kādā veidā tā kā saskars ar šiem cilvēkiem. Un es arī redzu, kā viens no šiem vīrietiem, no šiem vīriešiem, viņš ir tāds, it kā viss tāds labs, it kā, bet kad šis gars viņu pārņem, tad šis gars ir ārkārtīgi manipulatīvs. Viņš ir tāds, kas mēģina iežēlināt. Viņš ir tāds, kas mēģina tev citu acīs pazemot. Reiz es gribu pastāstīt, kā tie gari darbojās. Ja? Kad reiz viņš gāja pa sētu, un es tikko iznācu no savu korpusu un sēdēju tur tāds vecāks kundzes sētā, kādas piecas, man liekas, viņš tur to ir. Nu, piecas, četras. Un šīs kundzes sēž starp mani un šo vīru. Un viņš tagad ieraug mani, un viņš saka raudošā balsī, kāpēc tu, Gint, man neieredz? Kāpēc tu man nepieņem tāds, kāds es esmu? Es tev mīlu, bet tu man ienīst. Šādā veidā viņš mēģināja visus šos cilvēkus tā kā iežēlināt. Viņš mēģina, tā kā, kad es it kā slikt pret viņu izturos. Es teicu, es pret tevi slikt neizturos. Es par tevi lūdzu Dievu, lai tev nebūtu tā, kā tev ir šodien. Tā kā tie gari ir ārkārtīgi manipulatīvi. Ja? Viņi, un šeit jau panorāmas sižetā, kā Pauls stāstīja, ja? Parāda tik skaist, kā Pauls teica, tā kā torti ar šokolādu. Bet, kad tu tur esi, tad ir lāsts pēc lāsts. Bija kāda arī, kas kaut kur man tur komentāros bija rakstījuši arī par to, ka mēram, kad nu, mēs zākājam, mēs darām, mēs kaut ko slikt. Ja godīgi patiesībā viņi neko no mums nedzirdēja, bet mēs dzirdējām lāsts, un no viņiem mēs dzirdējām draudus, no viņiem mēs dzirdējām uzmākšanos, redzējām, piedzīvojām vienkārši nešķīstas rīcības, ko normālā situācijā varētu reāls tiesvedības vest par to, ko viņi darīja pret mums. Bet mēs to vienkārši panesam un zinām vienkārši, ka
Dievs pieskarsies un ka būs. Un tas, tur, tas arī tur parādījās. Jo taču katru reizi, kad kliedz uz tevi nepatiesību, kad sauc tevi saka, pagājušajā gadā bija ar kādu liecību par to, ka kāds vienkārši pirmspēlis bija sācies, pienācis mums klāt. Viņš man saka, kāpēc jūs esat agresīvi, kāpēc jūs visu laiku tādi esat? Saka, pagaidi, es esmu agresīvs. Es tā arī runāju, kā šobrīd es esmu agresīvs. Un redz, ka kāds viņu dīda. Un tas reāli parādās patiesībā vienmēr, ka viņi mēģina visu pagriezt otrādi, kā jau vēlns tev dara. Un es atkal gribu teikt par šiem, ka šie cilvēki ir gar pārņem. Bet kāpēc es visu laiku tik ļoti uzsveru par šiem gariem? Tāpēc, ka draudzei vienīgai ir vara. Jēzus vārdā par šiem gariem. Un mums vienīgiem ir vara. Vairāk neviens šiem cilvēkiem nevar palīdzēt. Un ja jūs ievērojat šajā sižetā, kas gāja, tur bija bērniņš, velna tādā apģērbā. Ievērojat, mazs bērns, vecāki viņi bija ieģērbuši. Un vienā no praidiem es saskaitīju kaut kādas sešus. Vai viņi bija sarunājuši, bet es neticu, ka viņi bija sarunājuši. Tāda bērniņa, nu no kā 2 gadi, ja līdz kaut kādu 5 ratiņos, visi tādos velna tērpos ar tādiem radziņiem, saprot kā? Tas gars rāda, ja? Kas te notiek. Kas tas ir? Un es nezinu, vai tie vecāki apzināti to darīja, bet viņš šos mazos bērns bija ieģērbuši šajos velna tērpos. Saprot, mazus bērnus. Es zinu, ka atnāca atmiņā viens gadījums, kad Halloween laikā, kad staigājām, kad stāstījām, un arī tur bija kāda mamma ietērpus savu bērnu, tādā kostīmā šobrīd tā ģimene ir izjukusi. Tas tikai arī liek domāt par to, vai tiešām viss ir tik vienkārši, vai tiešām nekam nav nekādas sekas. Mm-hmm. Bet ir arī labā ziņa. Un to es gribu izcelt, kad nav bijis tā, ka tas viss ir bijis pa veltu. Un vienā no praidiem es piedzīvoju to, kā Dieva gars pieskārās kādai jaunai sievietei. Un īsumā tas bija tā. Nu, iet šis gājiens, un no šī gājiena izskrēja ārā 3 tādas jaunas sievietes. Nu, teikšu tā, no 19 līdz kā 25 gadu. Nu, plus mīnus tur, jā. Un viņas, es redzu, viņas pat taisno ar kaut kādu plakātu es stāvēju, un toreiz uz plakātu bija kaut kas par Elli. Nu, lūk, un viņas tagad tajā vistajā praid garā, tajā pieskriem pie manas. Jautrībā. Un... Jā, tajā eiforijā saucamajā, kā viņa tur. Nu, lūk, un viņas tagad pieskriem pie manas. Un kaut ko tur sāk man prasīt, un es viņām saku tā kā, jā. Un viena no šīm jaunietēm, viņa saka tā, vai man būs jānokļūst LA? Es viņai saku, ja tu turpinās tā dzīvot, tad jā. Un tās divas, kas bija ar viņas kopā, viņa saka, tai stulbenī neklausies. Tas stulbens tev sastāstīs pilnu galvu, ejam prom. Un tā viņas man tur nedaudz sāk tur izvērst. Nosaukāt ar vārdiem labiem un sliktiem. Un tā viena, tā kā ņem to sievieti, tā kā jauno sievieti aiz rokas un tā kā vilks. Un viņa to roku, nē, viņa saka, es neiešu. Un palikām mēs ar viņu. Un pēc tam bija aiz muguras vēl viens brālis. Es tikai jūtu, kad es ka pa viņu lūdzu, ka tur viens brālis arī sāk lūgt. Nu lūk, un šī sieviete tagad saka, un pasaka man kaut ko par Elli. Es viņai teicu, ka tā ir mūžīga pazušana, kur būs zobu trīcēšana un kaukšana. Ka tur būs uguns, mūžīga uguns, kur cilvēkam būs jādeg. Viņa saka, tā ir realitāte, jā. Un es jau redzu, kad gars ir pieskāries šim cilvēkam. Un notik tāda interesanta lieta. Nu, tajā gājienā visu laiku tur ir mūzika, viss tā, nu, ļoti, ļoti skaļa ir, jā, mēs zinām to. Un pēkšņi starp mani un viņu viss noklus. Mēs bijām kā tādā ieskauti klusumā. Pilnīgs klusums. Un viņi man saka, kas man tagad jādara ir.
es viņai teicu, mēs tagad lūgsim Dievam piedošanu. Un viņa lūgst Dievu piedošanu, es skatos viņa asaras acīs, un viņa nodūra galvu. Jā, tur bija klāt Dievs, un tad viņa palika stāvot. Viņa stāvēja manā priekšā ilgi ar nolaistu galvu. Un tad viņa pagriezās un lēni gāja uz pretējo pusi tam gājienam. Un es vēl skatījos, viņa aizgāja prom. Un tad man tur atkal kaut kāda pieskrēja klāta, kaut ko man tur atkal sāka teikt. Un es ticu, kad tas viņai bija pēdējais šāda veida gājiens, kad tas bija tik īsti un tik patiesi. Kad viņi pilnīgi izmainījās un viņi aizgāja pavisam savādāk. Tas ir tas, daļ, kā ir vērts iet un darīt, kad tu redzi kāds, vismaz kāds tiek izglābts, kāds atzīst kungu un saņem brīvību. Un svarīgi tas, ko viņi izdarīja, nevis iet turpat taisnu ceļu, bet pagriez grēkam muguru. Amen, amen. Un ziniet, tas nebija tā, ka nu, reizēm saka tā, nu, cilvēks pieņēma Jēzu, jā. Nu, mēs to bieži dzirdam un pēc tam skaties, jā, nekas par to neliecina, tā kā, jā. Nu, tā kā ar vārdiem, jā. Protams, arī tas nostrādā un tā, bet te varēja redzēt, ka cilvēkam iekšēnē notika. Reāli notika. Nu, tā kaut kā. Nu, tas bija tāds, tas bija vienkārši liela pateicība Dievam par to brīdi. Un tas bija pa īstam. Tas bija pa īstam, to nevar tā. Ir lietas, ko nevar apslēpt, un nevar, šī ir viena no tām, ko nekad neviens paties atgriešanos nevarēs apslēpt. Tā nebūs nemanām, tā nebūs tāda, ko bija kaut kas redzot cilvēka, nebija. Tur ir to redzēt, to var samanīt, un pa to, kas jau ir vajadzīgs, svētā garša spēks, ka tu teici vienīgais, kas ka draudze, kā mēs varam stāvēt, piepildīt ar Dievu garu. Ja mēs esam piepildīti, mēs varēsim stāvēt pretī, mēs varēsim stāvēt tur, liecināt un jebkādos apstākļos būt tie, kas liecina. Ja mēs par lieciniekiem esam aicināti, tad mums tādiem ir jābūt, bet pilnīgi ar svēto garu, lai ir spēks. Lai tam ir Pāvils daudzkārt par to uzsver. Vēsts parādījās spēkā, gara izpausmē. Tad šis mums ir vajadzīgs. Jā. Un ko es gribu teikt vēl, kad nebūsim vienaldzīgi. Nebūsim vienaldzīgi un iestāsimies par šīm lietām. Jo, kā mēs pirmīt runājam, tas skars mūs viss. Un man draudzēja kāda māsa sauc māsa Una, un mēs, kad nākam uz lūkšanām, ja es kādreiz nelūdzu par šīm lietām, ja, un mēs vienmēr arī lūdzamies par šiem nešķīstības likumiem, lai tie netiek pieņemti. Un viņi vienmēr tā saka, viņi saka, nu redzi, Giņš. Vēl nav šie likumi neiet, vēl viņi nav pieņemt. Tās ir mūsu lūkšanas, un viņi vienmēr ir tāda liela ticība. Jā. Man patīk tā viņas dedzība, ka viņi arī ļoti aizrautīgi lūdz par šīm lietām. Jā. Un es arī tam ticu, kāpēc neiet šie likumi Latvijā tik viegli cauri. Tās ir tikai un vienīgi lūkšanas. Nu tā kā draudzei ir jālūdz un jāstāv tam pretī. Tā ir. Nu un ja atgriežamies, varbūt tās sākumā es uzdevu jautājumu, mēs mazliet novirzījāmies par to, kāda vispār bija tā atšķirība, tā, nu, izteikti sākumā, cik bija, kā tas bija pirmajā praidā un kā tas ir šobrīd, cik slikti ir aizgājis? Ļoti slikti. Pieskrēja viena sieviete klāt, tas bija pagājuši gan. Viņa teica, kur tas stāv? Es saku, lūk, es nesu vēst jums par pazušanu un ka Jēzus Kristus jūs var izglābt. Viņi saka, tu man te nestāst. Viņi saka, bet tu redzi, tu esi viens. Un mēs esam tūkstoši. Un tad brīdī tā bija. Un viens var uzveikt tūkstoti. Jā. Un divi jau 10 000. Mēs bijām divi vismaz. Jā. Amen. Slavu Dievam pārsvars. Jā. Un jo vienmēr ir tā, ja, ka tu tā kā, ej, tavs acis un tavs gars meklē vēl kādu. Ja? Jo mēs zinām, ja, ka divkāršu viru, trīskāršu viru, ja, to ir daudz grūtāk raut un kaut ko ar viņu izdarīt. Ja? Un vienmēr ir tā, ka tu ej
tu lūdzi un vienmēr tavs acis meklē, varbūt būs tur kāds, ja, kas vēl tā kā cīnās pret to tums. Nu tā. Es ticu, kad arī tagad, kad Pauls atbrauc, kad arī šis ir iegūst tādu rezonansu lielāku, ja. Es dzirdu, jau tur runā, ja. Un paldies brālim Paulam, ka viņš atbrauc un tiešām es ticu, kad būs lielāka pretīm stāvēšana šīm lietām un kad draudz vairāk runās par šīm lietām. Arī draudzē ir jārunā par šīm lietām. Vienkārši nepalaist tādā pašplūsmā, kad nā, visi likumi iet, visi jau ir aizgājis, ko tu nu vairs. Nē, es stāvam visu laiku pretī, esam nalga nomodā par to lietu un neļaujam tā notikt. Tev varbūt tas bija vēl kāda liecība, kaut kas, jo man patīk arī, kad Pauls bija ar mūsu pagājušajā gadā taisīto plakātu stāvēja, ka kādi jau bija, kas pienāk klāt, ko tu te 10. Gadu jau ar to plakātu stāvi, kad ir jau tā, ka zinās, kā plakāts es pats, bet nesētājs šoreiz bija plakātam cits, bet man liekas, kad ir jau kāda daļa, kas ieguvusi ir, kas zina jau noteikti, tur atkal būs tas ar to plakātu. Jā, nu esam tā arī tā kā nedaudz sapazinušies, ja tā var teikt. Jā, es arī tā kā šī vadītāja, kas tu organizē, un kad arī viņi man katru reizi kaut ko pasaka un katru reizi kaut ko uzrunā. Un iepriekšējā reizē viņi man teica tādā ārkārtīgi niknumā, tādā ar tādu naidīgu smaidu viņi teica, tu zini, mums būs arī bērni. Un tas atkal, ka tu šādu dzirdi, ja, un šodien visus to iet. Un tas ir tas, ko es pirmīgi teicu, un par ko daudzi saka, mani tas neskar. Šodien vēl nē, bet mēs jau skatāmies uz to, kas ir Amerikā, kas ir Eiropas tajās vecajās valstīs, kur tajās labajās, kur viss ir kārtībā, viss ir naudīgajās. Tur jau tas notiek. Un tas nāk virzās uz šeien, tā invāzija nāk virzās uz šeien, un šeit tas pats drauda. Jā, un tad, kad viņi izstiep šo pirkstu, viņi norādīja man, mums būs arī bērni. Ja? Viņi gribēja teikt, ka mēs adoptēsim bērnus, ja? Ka mēs audzināsim bērnus. Un vēlns to saka. Viņš man teica, tas te nav vērts, ka tu te stāv. Tas neko nedo, ka tu te stāv, bet es zinu, ka tur ir jāstāv. Tur ir jāstāv, jo ienaidniekam tas nepatīk. Un vēlnam tas ārkārtīgi nepatīk. Ārkārtīgi nepatīk. Un ir daudz reiz bijuši arī tādi, kā šie gari ir reaģējuši. Un kad no kādas jaunas meitenes uz mani sāk runāt rupjā balsī, es pats izbijos godvārds. Un tā, un tu vienīgais var lūgt garā un siet šo tums. Un tev nekas cits neatliek. Bet es tikai redzu to, ka šai tā ir ļoti liela konfrontācija. Tā ir vistiešākā konfrontācija, bet kad ienaidniekam tas ļoti nepatīk. Ļoti nepatīk. Un arī man pašam ir bijuši daudz, pēc tam dažādi uzbrukumi un pārbaudījumi, bet tas viss, tas nekas. Tas, ka nepatīk, tas ir noteikti, bet to arī man tā pieredze nav diži liela, bet to ir piedzīvojis, ka es neesmu atdarījis savu muti. Vienīgais, kur es atdarīju savu muti, man vairāk bija arī šajā reizē, kas nāk. Bet Dievs ir mīlestība. Es saku, jā, tā tas ir. Tā tas ir. Tur tevi taisnība. Bet viņam nepatīk, viņš neieredz grēku, viņš to ienīst. Un arī mums tam ir jāienīst. Un kā ir, tu teici, stāvēt tur malā, katram būtu jāstāv mums tur, kā tu to domā? Es domāju, ka nē. Es domāju, kad nē, mums ir arī tas, varbūt katram būtu tā kā jāsaņem no Dievu. Vai tev tur ir jābūt, jo reiz arī bija gadījums, kad man atbrauc līdz kāda māsa, es viņai tā kā neļauju braukt. Es teicu, ka tu varētu tā kā labāk nē. Nu, viņa man nepaklausīja, nu kā es viņu prom nedzīšu. Nu, tad es braucu ar autobusu, viņa arī bija atbraukusi līdz. Nu, lūk, un tā gājiena laikā viņai palika reāli slikti. Viņai sākās tā kā, tāda panika. Viņa sāk tādā uztraukumā
runāt kaut ko un viss tas tā kā sāk drebēt, ja, nu, ne visi tam ir, nu, tā kā tai tiešai konfrontācijai tā kā gatavi. Bet es gribētu teikt, ka nevajag bīties. Nav jābaidās. Nav jābaidās, bet lūdziet Dievu. Ja jūs nebrauciet uz turieni, tad vismaz lūdziet par to, lai šis viss neiet. Tā, es domāju, ka tas tā, es tam varētu piekrist, jo es arī neesmu varbūt tās pirms gadu vēl jau vairāk, nu tāds, kurš varbūt tās garīgo pasauli tik ļoti izjustu, saprastu, redzētu, bet arī tur esot un to visu lielo zaimu un lādēšanas, varētu teikt, pat mākoni, kas nāca pār mūsu galvām, es jūtu vienkārši spiež. Vienkārši spiež. Un arī šajā reizē, kad bija mirklis, tā šķiet, ka bija tērba ciela, kur viņi nāca atpakaļ, un viņi nāca arī pa visu ietu, vienkārši ielu pārpildīt, un mēs stāvām vienkārši ietu uz malās starp brauktu un ietvi, un viņi vienkārši šķeļās starp mums. Un tad tur bija tas viens moments, kad tik daudz vienkārši tā ņirgāšanās, tik daudz viss tās netiklības izrādīšanās, tur cits dara to, cits atkārlinās, cits vēl kaut kādas nešķīstas lietas dara tavā priekšā, mēģinādams tev kaut kā pazemot, ieriept un parādīt, ka mēs esam vareni. Un tu saproti, ka vienkārši tums es pieži, bet tas, ko tu dari, vienkārši lūdzu mēlēs. Kāpēc ir šī gara dāvana dota? Tu vienkārši to saproti, cik spēcīgi tā ir, kāpēc draudzē tas ir vajadzīgs, cik vajadzīgs ir. Jā, un bija arī tāds, cik mums vēl laiks ir. Turpinam. Un bija arī tāds tā kā, gadījums, kas man atkal ir tā, kad ir notiek kaut kādi atgadījumi, ja? Un tie tev vienmēr iedod tādu, viņš tā kā uzvelk fokus, ja? Tev atkal ir parādās tāda dedzība par to cīnīties. Ja? Tas tev dod atkal tādu nu, vēlmu cīnīties par tām lietām, jo tu ieraugi to, ka tam ir rezultāts. Un bija tā, ka es stāvēju ar savu plakātu, tagad jau mūs vairs nelaižu klāt pie ieejas, kur viņi pulcējās, kur viņi iet iekšā. Ja? Tagad mums liek iet jau tur tālāk kaut kur stāvēt, bet tu, nu, tajā gadā vēl tā kā varēju, un es tur stāvu pie tās ieejas, un mēģinu arī tā, ka tos cilvēkus tā kā uzrunāt kāds. Un nāk tāda sieviete, viņa paskatās uz manīm un saka tā, ko tu te stāv? Tu man esi visu dienu sabojājis. Es domāju, slava tev, kungs. Slava tev, kungs. Tam garam es biju sabojājis, ne jau es biju sabojājis, bet Dieva gars ar savu spēku bija sabojājis viņam to prieku, ka viņš var manifestēties. Jo tā ir vienkārši sātana manifestācija. Es saukšu tā, šis gājiens ir sātana manifestācija. Tā tas ir, un bet arī tad tāds jautājums atgriežoties mājās, kā ir tad? Es zinu, ka tev viena no liecībām ir tāda ļoti spēcīga mājām došanās ceļš, ka tev nosauc par varoni. Jā. Kā ir cits reizes, kā ir šajā reizē varbūt to pilno liecību? Jā, nu šajā reizē varbūt tā nebija tik izteikti, bet vienā no reizēm bija, jā, es vakarā biju jau vēls, ģimene jau bija aizmigusi, es vēl palūdzu Dievu un pateicos Dievam par dažām lietām. Un es iegāju istabā un gribēju gulties tā kā gultā, un es dzirdu balsi. Nu, varoni, tu gribi, lai es te apsēžos, sātans. Un man tur tāda, nu, tāds ķeblītis stāv. Es teikšu godīgi, nu, likās viss miers pamir. Un vienīgais, ko es tā kā domās, ne ar vārdiem, jā, neesmu tik spēcīgs. Es nezinu, kurš to teica. Kādam arī no tādiem slaveniem tā kā ģenerāļiem ir bijis, nu, Dieva ģenerāļiem. Vai Viglsforts. Vai Smitam Viglsfortam, es nezinu, ka viņš teica, ā, tas tu sāta, nu, pagriežās uz otru pusi un guļ, jā. Nu, es teikšu, man tā nebija. Bet vienīgais, ko es domās, tā kā izsaucos Jēzu, nu, tā kā domās, un viss tā kā
atlaida uzreiz. Ja aizgāja tas saltums, aizgāja viss tā tirpoņa, bet tas bija tāds ārkārtīgi. Tādā balsī, kā es ar tevi tagad runāju, viņš teica. Tāpēc, ka viņam tas ārkārtīgi nepatīk. Tā es kaut kad no tevi maras dzirdējies par to, ka tev tādas saspīlētas attiecības ar vēlnu. Jā, mums ir saspīlētas attiecības. Un kādā reizē bija tā, kad es redzēju, ka nu, tas bija pats viņš, kā Sātans, stāvēja manai sievai aiz muguras. Un čukstēja šeit pakausī, tu man piederi. Un teica, pagriezies pret mani, tu man piederi. Un paldies Dievam, man sieva stāvēja un nereaģēja uz to. Un es biju turpat netālu. Un Sātans teica, uz to Jefiņu tu neskaties. Uz to Jefiņu tu neskaties. Saprot kā? Tas tagad izklausās tā, jā, bet nu, šī saskarsme ik pa laikam notiek. Kādu saka, ja tev ir kaut kas tur, nu, ka tu šādi var tā kā ar viņas. Nu, viņš visu laiku kaut kur parādās. Viņš kaut kur parādās. Tā. Bet tad tu zini atkal, ka tu esi tā kā uz tā pareizā ceļa. Tā ir galvenais, ja mums tiek prasīts, lai neesam lepni. Jo šis pride lepnums, tas arī attiecās uz jebkuru no kristiešiem. Nebūt lepnam, būt pazemīgam, ar to mīlestību uz cilvēkiem vienkārši iet un darīt. Un būt svētā garš pēkā ietērtam, būt tajā svētdzīvē. Svētdzīve, šķīsta dzīve, tas jau ir tas, kā mēs spēkā varam palikt. Un tad jau arī stāvam tam pretī. Un taču mācakļiem tāpatām bija. Daudzreiz bija kādas satikšanās ar lieliem pretspēkiem. Bet kā viņi pastāvēja svētā dzīvē, svētā garš pēkā? Jā, un vēl varbūt tad pēdējo, ko es gribu pateikt par to, ka nevienmēr arī man tas tā kā dzīvē ir sanācis un nu, staigāšanā ar Dievu, kad vienmēr ir šīs durvis jāaizver, lai ienaidniekam nav piekļuvs pie mums. Ļoti daudz cilvēku, es zinu arī cilvēks, kas tā kā Dievu meklē, it kā viņi tā kā grib, ja, bet ir kaut kādas lietas, kur tā kā ienaidniekam ir atvērts. Un viņš nāk, un šis cilvēks nevar kalpot spēkā. Viņš vienkārši nāk. Un bija viens gadījums, tāds man, es biju vakarā izvedis ārā ar suni pastaigāt. Pulkstenis bija ap pār 12, bija tumšs. Un es jūtu, kad man aiz muguras kāds ir. Un es jau sapratu. Un es tagad vedu to sunu iekšā, es ievedu viņu tā kā tajā dzīvokļa tajā koridoriņā, noliek siksni un slēgšu tagad durus ciet un man rau šīs durus vaļā. Es redzu otrā pusē, neviens tā kā nav. Un es ar visu spēku tagad velku tās durus ciet un man atkal mēs šādi cīnamies. Tas bija trīs reizes, viņš rau vaļā, es rauju ciet. Un šis arī parādīja to, kad ja tu neaiztaisi tās savus sirds durus, ja tu viņus neaizvešai tumsai, tad tu nevar viņam spēkā pilnvērtīgi tā kā kalpot. Nu tā, tas bija tāds arī ļoti uzskatāms arī toreiz, tā kā šī tums pienāca ļoti, ļoti tuvu. Jā. Nu. Jo tas tā ir, un es arī gribētu tā kā tiem varbūt tās, kas iedrošinās, varbūt tās turpmāk arī doties vai kā. Ja tu nevari savaldīties, ja tu zini, ka tev ir grūtības ar to, ka tev varētu provocēt un tu nevari savaldīties, labāk nedodies, jo ir liela uzbrukuma. Tur tiešām tas nav viegli, tas ir tā, ka tev pienāk tik tuvu, tev nu, neiedomājamākās jēlības tur var darīt. Nekārši nedari, tad nevajag, bet tie, kas lūdz, kas saprot, kas zina, ka es varu pastāvēt, tad jā, tad es domāju, ka tas ir iemesls, jo arī šoreiz bija prieks par tiem, ko vēl redzējām brāļus un māsas, kad bija. Jā. Nebijām daži, bijām pār pa 10, es teiktu droši, ka bija ar plakātiem vēl kādi, bija ar skaļruņiem, kas sludina evaņģēliju un slāva Dievam par katru, kas to darīja, kas uzņēmās un kas saņēma drosumu un gāja.
Amen. Un es domāju, ka varbūt tās paskatāmies jautājumus ir mums. Kā mēs varam darīt par mācakļiem šādus cilvēkus, ja viņi uzreiz nespēja atteikties no šīm nešķīstām attiecībām? Kā pareizi bez emocionālas vardarbības kalpot viņiem, lai iemantot Dievam tēvam? Jā. Man jau liekas, ka tas pirmais ir, ja ir šī atgriešanās kā šī sievietei, jaunietei, nožēla. Tad, kad nāk nožēla, tad vienmēr būs tas ceļš sagatavots, lai Jēzus vārds pilnā mērā varētu parādīties savā spēkā, tās kāds viņš ir. Jo grēks jau ir tas, kas mūs šķir no Dieva. Ja tur vēl ir pieķeršanās, tiklīdz būs nožēla par to, es esmu grēkojis, pazudušais dēls, pie atziņas nācis, sacīja, es esmu grēkojis pret debesīm un pret tevi, un aizgāja un atzinās tēvam. Un tūlīt pat viņam ausa pirkstā grezena. Tūlīt pat. Un arī šeit, es domāju, ka tas ir tas, ja ik viens no tiem cilvēkiem būs gatavs, tur tā ir lūkšana, tā ir tumsas patriekšana, un tur būs izmaiņas. Jā, nu es arī tā līdzīgi domāju par šo, kad kas pārliecina par grēku? Svētais gars pārliecina par grēku. Protams, mēs jau šos cilvēkus tā kā nenoraidam. Mēs viņiem pasakam to, kas ir rakstīts Dievu vārdā. Mēs varam veidot ar viņiem diskusijas, mēs varam ar viņiem runāt, ja? Bet ar savām diskusijām, ar savām runām mēs viņus nepārliecināsim. Saprotiet? Viņš vienmēr tev runās pretī. Mēs paši cilvēki nevaram nevienu pārliecināt, jo svētais gars pārliecina par grēku, taisnību un tiesu. Un es šeit redzu tā, ja mūsu redzes lokā ir kāds no šādiem cilvēkiem nonācis, ja, ar kur jūs, kad uzdevu jautājumu, varbūt sākus esat kontaktu vai sācis kontaktēt, tad es vienīgais, ko es redzu, ka var gavēt un lūgt. Gavēt un lūgt, lai pār šo cilvēku nāk svētais gars. Es neticu diskusiju spēkam. Es ticu svētā gara spēkam. Amen. Mēs varam diskutēt 5 gadus arī. Viņš kā paliks pie savu, tā viņš paliks pie savu. Pārliecina tikai Dieva svētais gars. Arī man viņš nāca pār man ar spēku. Viņš man pārliecināja. Viņš man deva atbrīvošanu. Viņš man deva brīvību. Un tas ir svētais gars. Ko es nevarēju gadiem, desmitiem gadu. Es gribēju, es neko nevarēju. Un tāpat ar šo jautājumu es domāju, ja? Kad ir galvenais ir lūgt, lai svētais gars pieskarās šim cilvēkam. Un tad viņš būs mantots, piedodas pārmēr. Un pašiem, jā, tas, ka tajā mīlestībā to darīja, kad ja arī būtu šobrīd pretī mums sēdēt viens vai otrs no tādiem cilvēkiem ar šādu lietu, šādu grēku, tad ne jau mēs ienīdīsim to, kad viņš ir tāds, mēs viņu mīlam kā cilvēku, mēs viņu spējam uzlūkot un iejusties nu, tādā žēlstībā, lai parādīt viņam, bet tas stāties pretī tam grēkam. Un es zinu, kad es stāvēju arī, es skaties uz pār to pūli, un es zinu, kad kāds noteikti atgriezīsies no tā, un es vienkārši skatos un lūdzu garā, un es mēģinu skaties Dievam, prasu Dievs, kurš? Acis šauda, kurš ir tas, ja tu varētu parādīt man, kurš, ka es jau šobrīd redzēju, kurš tas ir. Un ar tādu žēlstības pilnu sirdi, tu skaties, kungs, glāme, vēl kādu. Un tur nav absolūti, tur nevajag naidu, ne kripat, tur vajag mīlestībā vienkārši, jo tu zini, kad svētais garš, kad pārliecinās, ik viens no viņiem atgriezīsies. Amen. Ļoti labi, ka tu to pateici. Jo Dieva gars runā caur cilvēkiem. Un nesen mūsu draudzē viesojās mairošaniec, un viņa arī dalījās ar vārdu, un kādā brīdī viņa pienāca pie mans, viņa sāka man pravietot.
Un viņi tieši šo tā kā pravietoja. Viņi teica tā, ka tu redzēsi tos akmeņus, kurus var izglābt. Tu varēsi atšķirt tos, no kuriem varēs celt Dievam namu, Dievu godam. Tu viņus redzēsi, un es pie šī, es ticu, ka tas bija no Dieva, šis pravietojums, es tam ticu, un es viņam esmu pieķēries. Es viņam esmu pieķēries, un lai tas notiek. Un es ticu, ka tā ir arī Dieva griba, lai mēs redzētu un strādātu pie tiem cilvēkiem vairāk un lūk par tiem, kur atgriezīsies. Tas ir tie mieri cilvēki, tie sagatavotie, kas arī bieži Dievam lūdzu par to, ka nu, piesūt man klāt to, kas ir sagatavots. Pieved mani, vai piesūt man klāt, vai pieved mani klāt, vienkārši, lai nav tās, varbūt tās citreiz, ka tu esi izšķiedis vienkārši laiku, kur cilvēks nav gatavs, bet ir tie, kur ir. Un ka tu ej vienkārši un ir atvērts durvis. Mm-hmm. Un slavu Dievam par to. Ko? Jo Dievs jau sagatavo, viņš sagatavoja. Ko pašā iesākumā es stāstīju, ja kā mēs atgriezāmies. Māsai Evitai tajā dienā vispār ar dāci nekur nebija jāiet. Nekur. Turklāt Evitai bija nesen piedzimis bērniņš. Viņa saka, un kaut kas man, es jūtu, ka vajag iet. Un ja viņas nebūtu nākuši, es būtu aiztaisījis durs un aizvedis savu sievu psihiatrisko slimnīcu. Bet tā nenotika. Tas bija Dievs. Tā kā tāpēc, ka Dievam ir plāns. Amen. Un patiesībā tās lūkšana dzīve, varbūt tās, ja tu varētu ātri, es tikko atcerējos, ja reiz ir tas par to tavu dzīvi, lai varbūt tās to liecīja par to vagonu, par to lūkšanu mammai. Varbūt, ka to var, jo tā, es domāju, ka iederētos pie tavas dzīves stāsta, kā Dievs tevi ir vedis, virzījis un uzturējis. Jā. Mums vēl ir mazliet laiks. Bija tāds notikums. Es redzēju sapni, kur es esmu mazs bērns. Man bija, kad es šo sapni izstāstīju mammai, savai mammai, viņa teica, kā tu to visu zini? Un es biju kā zīdainis tajā sapnī, ko mamma turēja uz rokām. Un es mammai prasīju, cik man toreiz bija. Viņa teica, tev bija 10 mēneši. Un es redzu sapnī, kad mēs ar mammu sēžam vilcienu tajā kupējā un ir vēl kādi cilvēki. Un šie cilvēki ir ticīgi cilvēki. Tie bija 70. gadi. Bet es to sapni redzēju, kaut kādas man mamma vēl bija dzīve. Tas varēja būt kaut kāds 15. 16. 2000. gads. Bet tas notika 70. gadā. Tas bija 70. gads. Un lūk, mēs ar mammu braucam šajā kupējā un tur ir cilvēki. Tur bija 3 sievas un viens, nu, es sapratu, ka viņš bija tā kā mācītājs. Un šie ticīgie ļaudis manai mammai stāstīja par Jēzu. Un viņi dziedāja no grāmatiņām kādas dziesmas tajā kupējā. Nu, lūk, un viņi viņai stāstīja par Jēzu. Un mēs Kalvenes stacijā izkāpām ārā. Un arī šie cilvēki izkāpa ārā, šie ticīgie ļaudis. Un tad šis brālis, viņš jau bija krietni gados, viņš teica, vai es šo bērnu varu paņemt uz rokām. Un viņš man paņēma, un viņš lūdza Dievu. Viņš toreiz lūdza Dievu. Es nedzirdēju, ko viņš lūdza. Es tikai tajā sapnī redzēju, ka viņš turēja man un lūdza Dievu. Un pēc tam viņš man tā, nu, atdeva mammai apakaļ. Un kad es mammai izstāstīju, viņa nespēja noticēt. Viņa saka, tiešām bija viss tieši vārds vārdā, kā tu man stāsti. Un man mammīt arī, nu, viņai arī bija grūti, tā ka viņa arī bija padomu laikos augus pieņemt, nu, Jēzu, ja, un tā. Un tas viņai arī nospēlēja tādu, ka viņa saprata arī, kad, nu, jā, ka tas ir pārdabiski, ka to var tikai Dievs, jo Dievam nav mēneša, Dievam nav gadi. Un es ticu, ka šī lūkšana bija tā, kas mani tā kā pasargāja arī visu to manu grēkošanas laiku, kad es staigāju šajos grēkos.
Un jau tajā lūkšanā, kad Dievs jau ielik šo plānu par man turpmāko dzīvi ar viņu, par kalpošanu, es tam ticu vienkārši. Nu, tāds bija šis notikums. Tagad, es domāju, tas ir liels iedrošinājums mums ikvienam. Nedomāt, ka nav jau jēga, ko es lūkšu, bet par ikvienu no tiem cilvēkiem, ka mēs varam iestāties ar to lūkšanu. Kungs izgrāv, svētī, vādi kungs uz atgriešanos un arī par maziem bērniem. Amen. Droši vienkārši, kad mēs zinām, kad ieliekam viņu Dievu rokās lūkšanā un pagāja 39 gadi, jā. Bet ir rezultāts un Dievs ir izcēlis ārā un izrāvis ārā no tumas. Jā. Un vēl pašpēdējo, jo laiks beidzās. Un es jau biju atgriezies no armijas un es iepazinos ar savu, nu tā kā, nu pirmo, mēs nebijām laulājušies, nu, ar savu to, nu tā kā draudzeni, ja. Un viņai, nu, vecmām bija no vasarasvēt draudzes aizputs. Un tikko es nonācu viņas redzeslokā, viņa sāk par manīm lūgt Dievu. Un Dieva gars viņai 15 gadus pirms manas atgriešanās pateica, ka viņš kalpos Dievam. Un viņš staigāja pa pilsētu un teica, Gīns kalpos Dievam. Un mans tās draudzenes māte teica tā, tu esi vecā muļķi galīgi nojūgusies. Tanī laikā es braukāju pa bāriem, es lietoju alkoholu, man bija prātā tikai izklaides. Viņai Dieva gars atklāja. Cik svarīgi ir būt šajās attiecībās ar Dievu, ja? Ka Dieva gars tev vad, ja? Un tad cilvēku vairs neviens nevar pārliecināt. Viņš stāv kā staps, viņš stāv uz klints, ko Dievs viņam ir pateicis, un viņam ir vienalga, ko pārējie saka. Un to viņš teica visiem, viņš kalpos Dievam. Un viņa mana to teica. Es domāju, Valī, ko tu saki? Es? Es? Un lūk, un pagāja 15 vai 16 gadi, un tā arī notika. Slāv Dievam, un tad arī es domāju, kad laiks ir aizskrējis, mēs varētu vienkārši arī tad arī šobrīd pielūgt. Jā. Un mēs zinām lūkšanas spēku, mēs zinām to, ko tas nozīmē, arī par tiem cilvēkiem, kas tik daudzi patiesībā vēl maldās, un es nesaprotu, nezinu, bet lūksim par viņiem. Labi. Jā. Jā, debes Tēvs, kungs, mēs nākam pie Tevs, Dievs. Jo kur gan citur, lai mēs ejam, Dievs? Jo tikai pie Tevs, Dievs, ir glābšana. Tikai pie Tevs ir šī dārgā mūžīgā dzīvība, Dievs. Un mēs Tev, Dievs, pateicamies, ka mēs esam varējuši atsaukties Tavai evaņģēlija vēstīt, Dievs. Paldies Tev, Dievs, ka mēs varēja atsaukties, Dievs, tam, Dievs, ko Tu mums dev, Dievs, šo glābjošo vēstu. Un mēs arī šajā dienā, Dievs, nesam priekšā, Dievs, visus tos, Dievs. Visus tos cilvēkus, Dievs, kas līdz šim, Dievs, nav varējuši atsaukties, Dievs. Kungs, uz ko Tu, Dievu, gars esi runājis, Dievs. Kungs, kas Tev ir noraidījuši, Dievs. Mēs lūdzamies par visiem tiem nelaimīgajiem, Dievs, kas iet šajos gājienos, Dievs. Kungs, kas šo grēku sauc par brīvību, Dievs. Kungs, kas neapzinās, Dievs, ka viņi dodās uz pazušanu, Dievs. Mēs lūdzamies par visām šīm jaunietēm, par visiem šiem jauniešiem, Dievs. Mēs Tev lūdzamies, Svētais Gars, atver viņa acis, Dievs. Noņem viņiem, Dievs, nost šīs vēlna klapas, Dievs, ko viņš viņiem ir uzlicis, Dievs, lai tie redzēdami var ieraudzīt, Dievs. Mēs Tev lūdzamies, Dievs, kungs, apžēlojies. Mēs Tev lūdzamies, Dievs, apžēlojies par šiem nelaimīgajiem, mans Dievs, jo viņi tiešām nezin, ko viņi dar, Dievs. Un dod arī mums nedusmoties, Dievs, dod arī mums, Dievs, kad viņi, kad par mums nāk šie lāstu vārdi, Dievs, kad mūs nepieņem atstumu, Dievs, kungs, kad ejam ar Tavu vēstu, Dievs, es lūdzu, lai Tavu draudzi ir pacietīgi, Dievs, es Tev lūdzos, Dievs, lai Tavu draudzi paties iedegās, Dievs, ka Tavai draudzei, kungs, deg, tiešām, kungs, sirdīs, Dievs, glābt šīs dvēseles, Dievs. Es Tev lūdzos, Dievs, lai aiziet no kristiešiem prom, Dievs, kas sev par tādiem sauc, Dievs. Kungs, lai aiziet prom šī vienaldzība, lai aiziet, kungs, prom šī apātība, Dievs. Es Tev lūdzos, Dievs, ka mēs esam kars, Dievs. Kungs, ka neviens no mums nav remdens, Dievs, jo Tu remdenos nostums, Dievs. Tu remdenos izspļaus, Dievs, tāpēc mēs lūdzamies, Dievs. Kungs, lai patiešām mums rūp, Dievs, šīs dvēseles, Dievs.
un mēs tev lūdzamies drosmi, Dievs. Es tev lūdzu, Dievs, par katru Dievu bērnu, Dievs, arī par sevi, Kungs, ka mums ir daudz vairāk šī drosmi, Dievs, teikt atklāt, teikt pasludināt Dievu šo tavu patiesības evaņģēliju, mans Dievs. Es tev lūdzu, Dievs, lai mēs tev neaizliedzam cilvēku priekšā, lai reiz arī tu mūs neaizliegt. Tēvs, pie sevs, Dievs, es tev lūdzos, Dievs, Kungs, par katru, kas ir gājis šajā gājienā, Dievs, Kungs, kas ir lasījis uz šiem plakātiem, Dievs, ka grēks viņu pazudinās, katram, kuram ir izskanējuši šī vēst, es tev lūdzu, Svētais Gars, runā uz šiem cilvēkiem un atgādin viņiem to, atgādin Dievs, tad, kad viņi vien paši, Dievs, kad viņi nenav šajā bravūras varā, Dievs, kopā ar pārējiem, Dievs, atgādin Dievs, es tev lūdzos, Dievs, mēs lūdzamies, Dievs, tev ir simtiem veidi, kā tu var runāt, Dievs, un glābt, Dievs, vai caur sapņiem vienalga, Kungs, tikai mēs lūdzamies, Dievs, ka kāda atgriežas, Dievs, mēs tev lūdzamies izrauviņas kā šīs degošās pagals, Dievs, es tev lūdzos, Dievs, kad arī tā tau, Dievs, patiešām nododās, ka nododās Tev, Kungs, mēs Tev lūdzamies, Dievs, Kungs, un pateicamies par katru Dievs, kas nes šo vēstu, Dievs, un mēs lūdzamies arī par saviem vadītājiem, Dievs, par saviem bīskapiem, Dievs, es Tev lūdzu, Dievs, lai arī viņiem ir šī drosme, Dievs, Kungs, lai arī viņiem ir šī drosme, Kungs, nes šo vēstu, Dievs, kad viņi dodās vienalga, Kungs, vai uz Saim, Dievs, vai viņi iet uz mēdījiem, es nezinu, Dievs, Kungs, bet lai tikai šī vēsts skanētu, Dievs, to mēs tiešām lūdzamies, Dievs. Un mēs Tev pateicamies arī par šo laiku, Dievs, Kungs, ko mums tur Dev liecināt, Dievs, un mēs Tev tiešām liekam arī viss Tavās rokās, Dievs. Un mēs lūdzamies, lai tiešām draudzes darbs ir auglīgs, Dievs, lai šis evaņģēlijas sludināšanas darbs ir auglīgs, Dievs, mēs Tev lūdzamies, Dievs, lai mūsu kalpošana nes auglis, Dievs, lai mūsu kalpošana nav veltīga, Dievs, Kungs, ka mēs neesam šie šķindošie zvārguļi, Dievs, ka mēs neesam šī tukšā skaņa, bet ka no mūsu mutēm nāk ārā Tavs svētā gara spēks, Dievs, ar uguni, Dievs, Kungs, kas padzeļ šos tums demons, Dievs, to mēs lūdzamies, Jēzus Kristus vārdā, un mēs Tev pateicamies, Kungs, ka caur Tavu vārdu ir spēks, lai atbrīvot, Dievs, kas viss, kas ir šajā verdzībā, Dievs, Tavā vārdā ir spēks, Kungs, mēs Tev pateicamies, Dievs, jo esam redzējuši, Kungs, kā šis Tavs vārds darbojās, Dievs, mēs Tev tiešām pateicamies, paldies Tev, Dievs, Jēzus vārdā. Un... Es gribu arī lūgt, ja kāds skatās šo pārraidi, vienalga, vai, ir pagāja, vai tas ir šodien, vai ir, būs pagājis gads, vai divi, vai pieci. Un ja tu skaties un tu zini, ka šāds grēks tev skara, amen, vienkārši amen. Tas, ko tu dari, nožēlo. Amen. Atgriezies, saki, Jēzu, lūdzu, piedod man. Lūdzu, piedod un lūdzu, palīdz man atgriezties. Vēlc man pie sevs, vēlc man sev klāt. Svētais Gars, ka tu esi tas, kas runā sirdīs, ka tu esi tas, kas pārliecina, lai vēl to mantot, lai vēl kā tiek izraut ārā no tā vilts prieka, no tā maldīgā prieka, no tā, kur sauc mīlestība, un tur nav mīlestība, kur sauc miers, prieks, un tur nav ne prieka, ne miera. Kungs, lai nāk tas tavs patiesais prieks, tā tava līksmība, un tas tavs gara auguls, līksmība, Kungs. Lai tas nāk par šiem ļaudīm, Kungs, es lūdzu pieskriešai brīdī, katram no viņiem, Kungs. Paldies Tev, Tēvs. Lai slavēs Tavs vārds, Jēzum. Amen. Paldies Tev, Jēzum. Amen. Nu ko, mīļie, laiks ir aizskrējis vairāk kā pusotra stunda, bet es tā ticu, ka tas bija svētīgi, ka tas bija vajadzīgi, ka Dievs ir ielicis sirdīs un ka mēs varam tā. Ka mēs varam tā būt arī šajās reizēs kopā, un paldies Dievam par to. Un es domāju, nākamajās reizē atkal pauls, ja būs turpinās sagatavot to, un šis jūnija mēnesis tādā veidā arī turpinās. Un arī paldies Dievam par to, kad ir uzrunāts. Un es gribu teikt, paldies arī tiem, varbūt tās, kas dzird, ik viens, kurš iet uz ielām, paldies Tev. Ik viens, kurš sludina vārdu, paldies Tev. Ik Amen. Viens, kurš bijisi praidos, paldies Tev. Amen. Paldies ikvienam, kurš nav vienaldzīgs. Amen. Ikvienam, kurš ir iestājies par to, lai evaņģēlijs izplatās, lai tas patiesais prieks un mīlestība nāktu viņu sirdīs, viņu dzīvēs. Paldies ikvienam. Un es gribu teikt arī, ka tiecies pēc draudzes. Ikviens, kurš varbūt tās
ir tikai no online dzīvo. Ja es teicu, ka cilvēks nedzīvo no maisa vien, es gribu teikt, ka cilvēks nedzīvo no online vien. Ticīgais nedzīvo no online vien. Dodies uz draudzi. Ja ne kādā no nedēļas dienām, tad droši svētdienā tiekamies atkal. Ja tas kungs dod, mēs tiksimies. Paldies viņam par šo laiku, kurā varam būt uz tikšanos. Ja es klusēšu, tad akmeņi bēgs. Un tavs prieks vienmēr būs mans spēks. Tavus darbus skaļi paudīšu. Un tev slavu skaļi dziedāšu. Dievs visu varenais, mans kungs un pestītāj, ja mana dvēsle tevi mūžīgi teiks. Es tevi slāvēšu, kamēr vien elpošu, līdz mana sirds krūtīs pukstēt reiz beigs. Bēdu laikā tevi piesaucu un tev savas nastas atdodu. Svētīgs tas, kurš māk tev gavilēt, tas, kurš nāk tev slavu pūrī. Mana dziesma ir tev tīkama smarža, kas pie tava troņa paceļās. Lai tava sirds staro tevišķā priekā un par saviem bērniem līksmojās. Lai mana dziesma ir tev tīkama smarža, kas pie tava troņa paceļās. Lai tava sirds staro tevišķā priekā un par saviem bērniem līksmojās. Un par saviem bērniem līksmojās. Dievs visu varenais, mans kungs un pestītāj, ja mana dvēsle tevi mūžīgi teiks, mūžīgi teiks. Tevi slāvēšu, kamēr vien elpošu, līdz mana sirds krūtīs pukstēt reiz beigs. Dievs visu varenais, mans kungs un pestītāj, ja mana vēsle tevi mūžīgi teiks.
slāvēšu, kamēr vien elpošu, līdz manas sirds krūtīs pulkstēt reizdē.